Re, viss ēters ir te! Šīs dienas lielais jubilārs. Latviešu kino leģenda Rolands Kalniņš par savu dzīves gaimu savulāk izteicies: man dzīve patīk, kaut tā ir pretrunīga un grūta. To viņš teica sev raksturīgajā pieticībā un atturībā. Jubilārs ir vienīgais, kam Latvijas kultūras kanonā ir divas filmas. Viņš ir vienīgais latviešu kino režisors, kura darbs izrādīts pasaules kinoklasikas programmā Kannu klasika. Par simtgadnieka nevisai vieglo dzīves gājumu Andreja Volmāra stāstījumā. Režisors zimis Istras pagastā, tas ir 350 km no Rīgas. Zēns papkārtni klejojas viens pats, diendusu gulējis grāvjos vai pažobelēs. Rolands Kalniņš atcerējies, ka kopš bērnības bijis brīvs. Viņam nebija ierobežojumu. Varbūt šīs brīvības dēļ viņam nav režisora izglītības, lai būtu pašam savas domas un priekšstati. Te gan jāakcentē, ka Rolands Kalniņš ļoti ietekmējies no Eiropas kinoklasikas un glezniecības. Savu brīvības sajūtu saglabājas arī Rīgas kinostudijā – birokrātijas, cenzūras un intrigu citadelē. Tā arī bija oriģinālo ideju kapsēta. Rolands Kalniņš neielaidās radošos kompromisos. Viņš palika godīgs pret sevi un kinomākslu. Tā palika neuzfilmēti vairāki scenāriji, vairāki darbi nolikti uz plaukta, vienas filmas materiāls gandrīz viss sadedzināts. Nedomāju, ka esmu savā mūžā padarījis no tik daudz, cik tas bija iespējams. Kaut kur pietrūka veiksmes, pietrūka gribas, pietrūka prasmes. Bet, protams, viņš ir un paliek latviešu kino smalkākais stilists, psiholoģiskā attēla meistars, jaunu kinoaktieru atklājējs. Vai jūs pats apzinājāties toreiz, ka tas kino, ko jūs uzņemat, ka tas ir cits kino, ka tas ir moderns kino? Šāda apziņa man nebija. Es vienkārši izjūtu to laiku un laikam uztvēru pareizi. Man sajūtas bija atbilstoši tā laika kinotendencēm. Katrā ziņā domas viņa pasaules uztverē un sajūtās ir pārsvarā pār emocijām, lai gan pats izteicies, ka esot viegliprātīgs. Tas esot mantojums no tēva. Viņam neesot iekrājumu, nav privātmājas, nav vasarnīcas, nekad nav bijis automašīnas, nav bijis pat velosipēds. Režisors dzīvo netālu no Rīgas kinostudijas. Viņam neesot bijis dotību ietaupīt naudu. Dzīvojis nevis rītdienai, nākamajām dienām, bet šodienai. 1959. Gadā iznāk viņa pirmais patstāvīgais inscenējums filma Ilze. Viņa vadībā tapuši 9 pilnmetrāžas mākslas filmas un virkne dažādu žanru īsfilmu. Vistipiskākais kādreiz – Rolands Kalniņš domīgs. Viņš un Papagailis – abi domīgi. Nu, protams, Rolands smaida arī. Un dzied. Interesanti gan, vai tā arī bijusi režisora viegloprātības izpausme, sākot jaunu filmu, iemīlēties kādā no aktrisēm. Parasti tās esot bijušas galveno lomu atveidotājs. Tā savulaik runāja Rīgas kinostudijas gaiteņos. Rolands Kalniņš uzskata, ka kinematogrāfā vairāk nekā citās mākslās cilvēka radošo likteni nosaka viņa rakstus. Taču par spīti nevisai gludajam raksturam viņš ir mūsu kino Kalngalā. Bet varbūt tieši tāpēc viņš tur ir. Ir, paliek un paliks. Dzīvojot šodienai, Rolands Kalniņš šodien sasniedzis 100. Simtgadnieks, kas pats iegājis leģendā. Andrejs Valmārs, Latvijas televīzija.